Demokrātisko valstu gudrībās neizglītotais musulmaņu vairākums pat neapzinās, ka rietumos ir kinostudijas vai privātas intereses, kurām nav sakara ar valdību. Tomēr ne jau vienkāršie cilvēki dusmu pacēlumā skrien šaut nost amerikāņu diplomātus. Uz skatuves iznāk kāds, kas organizē ļaudis uz vardarbību. Filma par pravieti Muhamedu ir iegansts. Tikko bija ASV, kur eksperta lokā apspriedām radušos stāvokli. Secinājām, ka konkrēti savienojuma organizētājs nav skaidrs. Kaut kur varbūt ālēšanās pret amerikāņiem ir organizēta, bet tikpat labi tā varētu būt arī spontāna reakcija uz YouTube ievietoto video. Apšaubu gan, ka to koordinētu Al-Qaida. Kā lakmusa papīra arābu sabiedrības noskaņas uzrādīšanai pēdējā laikā ir bijusi Ēģipte. Pēc tam, kad tur par sabiedrības dominējošo spēku kļuva brāļi musulmaņi un viņu kandidāts ieguva valsts prezidenta krēslu, jau šķita, ka arābu pasaulē sāksies jaunas islāma radikāļu uzvaras gājienas, ka pēc arābu revolūcijām varu pārņems Irānas islāma, puritāņu un afgāņu talibu dvīņu brāļi. Ēģiptē televīzijas diktoriem nu ir jāvalkā lakats, taču no turisma un ārzemju investīcijām, pirmkārt no rietumiem, neatsakās arī jaunais režīms. Brāļu musulmaņu prezidents Mursī Irānas līderiem atklāti pateica, ko domā par Sīrijas režīmu. Savukārt Lībijā, kur šķita, ka nu varu sagrābs Al-Qaida, islamisti pat nespēja uzvarēt vēlēšanās. Vai tam ir zināms sakars ar harizmātiskā līdera trūkumu pēc Osamas bin Ladena nāves vai nav, bet islāma pasaulē vērojama ekstrēmistu autoritātes un ietekmes vājināšanās. Nevelti, radikālie džihādisti veiksmīgi izmanto skandalozo YouTube video materiālu. Musulmaņu šķīstuma klipu uzreiz iztulkoja arābu valodā un laida darbā antiamerikānisko jūtu kurināšanai. Kāda ekstrēmistiska partija uzņēmusi līdzīgu uzskatu filmu manā zemē Nīderlandē radās šāda pat problēma. Valdība zināja, ka šo filmu parādīs, tā nosūties vairākām musulmaņu valstīm ekspertus, kas skaidroja, kas filmā uzņemts un ka Nīderlandes valdība neatbalsta to. Bet pašreizējais video parādījās pēkšņi. Loģiski arābu valstīs var sagaidīt eksploziju. Bin Ladena sakotājus saniknoja iespēja, ka aizvien populārāks var kļūt mērenais islāmisms pēc Turcijas, nevis afgāņu talibanu modeļa. Īstenie islāmistu ekstrēmisti, salafīti un Al-Qaida, kas piedzīvo savas ietekmes norietu, protams, uzskata tos, kas nākuši pie varas Ēģiptē un Lībijā par oportunistiem, ja ne islāma nodevējiem. Vienīgais, ko spēj darīt ekstrēmisti, ir slepkavot šiītus Irākā un plosīties Jemenā, Somālijā un Malī. Eiropā un Amerikā Al-Qaida draudi sekmīgi novērst, ja neskaita divus uzbrukumus Londonā un Madridē, kur rīkošanā Al-Qaida biedrojās ar Somālijas grupu Al-Shabab. Protams, izlūkdienestiem ir jāzina, kas notiek nevien islamticīgo vidē. Ja valdības un spēcdienesti izturas atbildīgi, mūsdienās ir vienkārši izjaukt vienu vai otru pretpolu radikāļu operāciju. Karš Afganistānā sadrupināja Al-Qaida citadeli, spēkā pieņēmās filiāles Rietumāfrikā un Jemenā, bet vairākums Al-Qaida līderu ir sagūstīti vai nonāvēti. CNN saskaitījusi, ka centrālās izlūkošanas pārvaldes bezpilota lidaparāti Obamas varas laikā nogalinājuši 15 svarīgākās Al-Qaida personas. Osama bin Ladenas gāja bojā amerikāņu operācijā pērni 1. Maijā, grupas faktiskais numurs 2 Jahja al-Libi šogad jūnijā, numurs 3 Saīds Asmari tika novākts maijā. 11. septembra akciju plānotājs Halīds Šeiks Mohameds sēž amerikāņu cietumā Guantanamo. Pakistānā slapstās tagadējais Al-Qaidas galva Aimans Azawahiri. Al-Qaida starptautiskā mērogā iespaidīga operācija laiks ir beidzies jau pirms laba laika. Nedomāju, ka Osamas bin Ladena nāve uzreiz noteica Al-Qaida noriet, jo tā jau bija sākusi sadalīties sīkākās organizācijās. Tagad mēs redzam, ka tā vairs nav centralizēta, tā vairs nav centrālās pavēlniecības, taču tā ir sava ideoloģija. Atzara darbojas Ziemeļāfrikā, Jemenā, bet manuprāt, tā nav tik bīstama kā iepriekš. Neviens no režīmiem, kas nācis pie varas pēc arāba pavasara, nav ieinteresēts, lai valstītu un noteiktu starptautiskie teroristi, Al-Qaida vai kā cits. Islāmistu režīmiem ir nepieciešamas normālas attiecības ar rietumiem, pirmkārt ar ASV, lai tie spētu risināt ekonomikas problēmas. Tie paši brāļi musulmaņi izrāda lielu mērenību un pragmatismu attiecībās ar rietumiem. Arābu valdības vismaz formāli nu ķersies pie soļiem, lai kliedētu emocijas arī par provocējošo filmu.